Re, viss ēters ir te! Bez dziesmu svētkiem neiztikt. Un arī šogad, turpinot tradīciju, savus dziesmu svētkus rīko grupa Līvi. Tie tiks aizvadīti Pāvilostā, konkrēti atpūtas un izklaides vietā Fontaine City. Jā, un tikpat tradicionāla ir arī svētku divdaļīgā uzbūve, iekļaujot dienas koncertu un vakara koncertu ar dažādu grupu, protams, arī pašu Līvu uzstāšanos. Un šorīt vairāk par to jautāsim Ainaram Virgam un arī Viktorijai. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Ainar, cik svarīgi tev pašam ir šī tradīcija? Jo noteikti daudzos gados uz skatuves tradīcija varētu būt nemazums. Bet... Jā, tā tradīcija sākās 2006. Gadā. Tas saucās Līvu fest. Pēc tam bija pārtraukums, tad bija Virgfest Virgā. Tad nākošajā gadā bija gan Virgfest Virgā un Līvfest. Un tad pārgājām tikai uz Līvfest. Un tad 18. Gadā pēdējo reizi mēs nospēlējām. Un tad Putvējiņa aizgāja remontā. Tad mēs iepauzējām. Un pagājušajā gadā pat cik vēl nebija Putvējiņa gatava. Es vienkārši braucu savu Pāvilostā, es skatos, johaidī, baigi labi vieta. Man Stīns arī bija atsūtījis bildes, un es super. Un vienkārši... Izrādās, ka mūzikas dzīve var negriezties tikai ap Liepāju. Jā, jā. Liepājniekiem, un es to saku. Jā. Divās daļās, līdz ar to skaidrs, ka būs plaša programma, būs arī viesi. Kas būs viesos? Viesos būs nu, grupas. Grupas būs Armand Sound. Limbažnieki arī skatos, ja Lādezers ar vēl. Jā, Lādezers, Rīgas modes, grupa Inde un Līvi. Jā. Nu, varēni. Opus Pro arī skatos ar Jāni Opus Rīķeri. Pro! O, es atvainojos. Nē, viss ir kārtībā. Tas nozīmē, ka diezgan sulīga tā programma gan dienā, gan vakarā. Un jā. Viktorija arī spēļo, ka kaut kur arī tur vai tikai šorīt? Vai es arī būs mēs... arī, tur, arī tur. Jā, mēs to šorīt sarunājam, jo mēs šodien iepazināmies. Arče? Nopietni. Brīnišķīgi. Mums bija jautājums, kā tad jūs iepazināties tagad dilāt, zinām šorīt? Nē, mēs pirmkārt... Sākās ar to, kad es braucu uz Rīgu, man ved draugs. Es biju ļoti noraizējies, jo puiks saslim un vienkārši nevarēja. Vienkārši izrādījās tā, ka mēs braucu viens pats. Tagad mēs braucam te pa Krasmalu. Skatāmies, johaidī, nu, kur iet divas meitenes? Un tā jūs satikāt? Nē, vienkārši es pateicu, padod labu rītu. Skatos, meitenā apģērbusies arī. Es domāju, māsas izrādās mamma meitiet. Un es saku, padod labu rītu. Nu, kā jums iet meitenes? Un jūs, nu, kā jūs tā pastaigājaties? Un kur jums vispār jūs esat? Izrādās, ka meitenes esat no Liepājas. Kādreiz tagad pārcēlušās uz Rīgu. Un izrādās, tāds satikšanās stāsts zināms kaut ko. Jā, un izrādās, ka zini Līvu dziesmas. Es saku, nu pagaidu, tad varbūt tu var izlīdzēt. Tam ir jāļauj notikt. Ja tas ir fundaments ar ieliktas, ļaujam tam notikt. Un lai skan dziesma ar nosaukumu. Vai tā var būt? Vai tā var būt? Lūdzu. Apstājies un ieklausies, tūlīt tev vēji garām skries. Vai tā var būt, vai tava sirds to jūt? Paveries, kur debesīs, kā dzintars zeltans mēnesis. Vai tā var būt, vai tava sirds to jūt? Dzintara mēnes augšā mīs. Šajā vietā, kur viņas mūs sirds, vēlreiz varam būt kopā ar vēju. Vēl cintara Liepājā, cintara mēļas augšā mīts. Šajā vietā,
līksmo sirds. Vēlreiz varam būt kopā ar vēju, vēl cintārā Liepājā. Vai tava sirds to jūt? Dzintara mēnes augšā mīts šajā vietā, kur līksmo sirds. Vēlreiz varam būt kopā ar vēju, vēl dzintara Liepājā. Dzintara mēnes augšā mīts šajā vietā, kur līksmo sirds. Vēlreiz varam būt kopā ar vēju, vēl cintārā Liepājā. Super! Ana Zvirga, Viktorija! Paldies! Sveicam. Un gaidām, nu, lai piepildās šis fakts, vai tā var būt? Tā var būt! Līvu dziesmu svētki Pāvilostā jau šo sestdienu divos koncertos. Paldies kā tā! Paldies! Paldies, lai veiksmīgi!